Iedomājieties, ja man tagad kādu pusgadu atpakaļ, nu, gadu sākumā var teikt, jā, 2015. gadā, man nebija neviens transmotors. Tagad man ir vesela, kaut šis ir, nu, šis ir 350 vatīgais. Šis ir 350 vatīgais. Šis ir visādi 60 un 100 vatīgie un 250 vatīgie un 200, nu, jā, visādi transmotori, viņi maziņie, tam līdzīgi. Vispār te ir daudz transmotori. Nu, vēl man tur skapiekšā transmotori. Tur nav daudz, bet visā transmatoru vienkārši salicis, vienkārši principā man būs viņas kaut kādī jāsistinizē un tam līdzīgi šos brīdumus. Jānomēra, cik tur ir patēriņš un kāda voltāža, kāda transmatoru koeficients katram un šeit visādi nezinām ir transmatoru. Es gribēju lāmu pastāndi uztaisīt un tagad man ir visāda, kā tu varētu nosaukt? Nekam nosagrāvs arī. Nosagrāvs tā, tas man arī kā. Varētu lampiņu pazudu, nu, tur izņemt sārā, tu taisīs un vajadzētu tepot. Un šis ikādi nopirku pa 30 eiro. Nu, vienkārši, lai būtu vienkārši, lai nebūtu tā, ka kaut ko jānumēru un nav. Mīt pavadzies man vērīt vienkārši, tāpēc es nopirku. Visādi plaukts tāds. Fīgņa. Bet, nu, šitas ir viss, kas man te ir. Nedaudz, ja tas nav īstenībā, man tur vienkārši, bet man vienkārši viss ir jāsaraksta, viss jāsamēra, vispār, kas strādā, kas nestrādā. Un, pat, tagad man. Te ir pat šitādi, kad bija, un tas ir, kā sācās, autotransmotors. Es domāju, ka viņš ideālām plāksnēm te ir, bet viņš ir vienkārši, tās plāksnes ir dažādi, biezumi, viņš velvēts ir plānāks, šaurāks un dažādi garumi, ka var jau kāds dzelžs sarullēt, dažādās daudzumās, nu, piemēram, divmetrīgi dzelžs sagriež, divmetrīgi dzelžs saliek lūksnēs, sagriež un uztais transmotors. Tas ir kuru dzelzi. Nu, un viņi kur necinko dzelzi.